Rīt panorāmā nevelti šodien dominē zaļā, sarkanā un zeltanā krāsa. Zaļā krāsa, mēs esam ar pildspalvu aizstājuši Ilzi, kur ir visa zaļā. Bet stāsts par krāsām ir saistīts ar Lietuvas karoga krāsām, kuras ir tieši šādas. Un lūk, šodien mūsu kaimiņiem ir 100 gadus jubileja. Tagad? Jā. Un šodien tātad Braļukas atzīmē 100. Gada dienu visā valstī, un kolēģis Uldis Bierziņš devās aptaujāt Latvijas iedzīvotājus, lai noskaidrotu, ko viņi domā par mūsu kaimiņiem un ko vēl viņiem tātad varētu novēlēt šajā valsts 100. Gadā. Izrādās, lietuviešu mūsu latviešu prāti ir draudzīgi, patriotiski, reizēm arī iedomīgi un pārtiek no cepelīniem. Vairāk sižetā. Svinot Lietuvas 100. Dzimšanas dienu, rīt panorāma aptaujājās Latvijas iedzīvotājiem, ko viņi novēl mūsu kaimiņu tautai. Augt, būt lieliskiem, censties būt tikpat lieliskiem kā Latvijai. Būt stipriem, būt kopā un būt vienotiem. Noteikti kaut kādu ekonomisko izaugsmu, un, lai viņiem priecīgs prāts, lai jauki svētki. Izturību, patstāvību un visu to labāko. Nu, saglabāt to patriotismu, ko viņi saglabāt šim, jo man personīgi Lietuva ir ļoti tuva tauta, jo nu, kā mūsu brāļa tauta, tā kā es novēlētu saglabāt to patriotismu, jo viņi ir nu, kopš laikiem bijuši lielākie patriotismi. Būt draudzīgiem pret mums, būt stipriem. Daudz laimes dzimšanas dienā, labu ekonomiku, labas politiskas sakaras nu, un laime visiem iedzīvotājiem. Ņemot vērā, ka Lietuva tepat blakus vien ir, Latvijas iedzīvotāji savus kaimiņus ir gan labi iepazinuši un var pastāstīt, kā tad leišu nācija uzvedas un kāds ir tās raksturīgākās iezīmes. Kas skatās visās trīs Baltijas valsts kontekstā, tad lietuvieši vienmēr bijuši tādi, kas vienmēr nu, parādījuši tādu bišķiņu tādu lielāku dūru īstenībā, tāpat prezidenta īstenībā. Nu, prezidenti ir prezidents, kas nu, nebaidās pateikt arī nu, kaut ko tādu svārstu, ko mēs bišķiņu raustamies. Kā latviešu īstenībā. Raksturētu gan es viņus kā tādus svēsus diezgan. Pēc ka viņi tādi nevienmēr izpalīdz. Jautri, pozitīvi, nopietni, strādīgi. Diezgan līdzīgi mums platviešiem, diezgan iedomīgi, paši par sevi pārliecināti. Tas man šķiet, ka ļoti labi. Un viņi lepojas ar to, ka viņi ir lietuvieši. Braļukas. Braļukas, jā. Kā jau mēs, Baltijas cilvēki, mēs esam līdzīgi. Ko viņi ēd? Cepelīns. To pašu, ko mēs ēd. Cepelīns. No rīta līdz vakaram šķiet. Un tā olu torte, kas ir tādā kaut kādā tur savādā formā. Latvieši var arī nedaudz parunāt kaimiņu valsts valodā. Aču, paldies. Vai labas dienas, nu labas vakaras. Labas vakaras, jā, labas vakaras, jā. Tā kā nav tā, ka nezinām, vai ne? Garai. Labas dienas. Nezinu, nu. Viņiem ir ļoti līdzīga valoda, tā kā jebkuram vārdam, kur tu galā piekabinās kaut kādu to izskaņu, kas viņiem ir izklausīsies pēc lietuviešiem. Jā. Es pat domāju, ja kāds lietuvietis šo skatīsies, viņš noteikti lielāko daļu to, ko mēs teicām, sapratīs. Tā kā. Sveicot mūsu kaimiņus lielajos svētkos, Ulds Birziņš, Nikita Aleksejevs, Latvijas televīzija.